klātesošie. Es gribētu apsveikt rīkotājus. Patiesībā ar vienu svarīgu konferenci. Un šāda konference ir, manuprāt, trīs ļoti svarīgas dimensijas. Tā pirmā ir, mēs runājam un domājam par to, kā mēs esam atbildīgi globālās pasaules pilsoņi un samazinām savu, tā teikt, atstāto pēdu klimatā un domājam par klimata pārmaiņām. Un šis te projekts, ko mēs, ja programma, ko mēs šobrīd iedarbinām, ir diezgan nopietnas solis. Tajā mēs runājam par dzīvojumu ēku siltināšanu. Mēs zinām šos te ietaupījumu mērķus. Tie ir vismaz 40% no energopatēriņa šajās te mājās. Otra ārkārtīgi svarīga dimensija, tā ir mūsu valsts iedzīvotāja labklājība, tā skar mūs visus. Un šeit ir divas ārkārtīgi svarīgas dimensijas. Ar šo te programmu mēs samazinām iedzīvotāju siltuma rēķinus. Un otra nemazāk svarīga lieta, mēs runājam par stabilu ilgtermiņu mājokļu attīstības politiku. Mēs redzam, ar šādu instrumentu mēs varam mājas, kas ir varbūt nonākuši šo renovējumā stadijā, dot viņām otro mūžu un elpu un līdz ar to pagarināt viņu tādu dzīvotspēju un līdz ar to ar viņu ilgtermiņu vērtību. Un trešais, kas ir nemazāk svarīgs faktors un droši vien visvairāk būs šodienas saruna fokusā, tas ir pasūtījums nozarei. Tā ir nekustamo īpašumu nozara, tā ir ar to šo te nozara saistītās visdažādākās apakšnozars, bet katrā ziņā šī te programma, par ko mēs šodien runāsim, dos ļoti iespaidīgi impulsu šiem te gan enerģētikas sektoram, gan energoefektivitātes sektoram, gan arhitektiem, gan būvniekiem, gan visiem pārējiem. Tā kā es domāju, ka novērtēt par zemu šodienas notikumu nozīmi mēs nekādā veidā nevaram. Un ja mēs runājam par šo te prioritāti un ekonomikas ministrijas portfeli, tad es noteikti gribu teikt, ka tā ir viena no lielākām ministrijas prioritātēm, jo attiecībā gan klimata pārmaiņu kontekstā, gan ekonomiskās attīstības ziņā, gan arī šo te iedzīvotāju labklājības ziņā, ir vairākas iniciatīvas šobrīd. Viena no tām ir energoefektivitātes likums, kas pašlaik ir pieņemts un kļūst par galveno normatīvo bāzi šim te energoefektivitātei turpmāk. Tāpatās arī valdība šobrīd strādā pie emisiju kvotu samazināšanas programmas. Jūs zināt, ka kopējais Eiropas ambīcija līmenis ir 40%, kas ir ļoti radikāls. Latvija šobrīd domā, cīnās par savu līmeni samazinājumu, lai tas neietekmētu ekonomikas attīstību, bet ir skaidrs, ka šīs te CO2 kvotas tiks samazinātas. Cik radikāli to mēs redzēsim vēl pirmajā pusgadā, ko mēs vienosimies ar Eiropas komisiju. Tas ir tas, pie kā mēs šobrīd strādājam. Ja runājam par to, lai šie te varbūt aicinājumi un standarti pārvērstos ar reālajos rezultātos, ir skaidrs, ka ir nepieciešami finanšu resursi. Un tādēļ šajā plānošanas periodā līdz 23. Gadam energoefektivitātes pasākumiem ir pieejams 4 atbalsts programmas. Tātad tā ir dzīvojuma ēka, valsts un ražošanas ēka, energoefektivitātes paaugstināšanai. Tāpat turpināsies atbalsts siltumtrašu atjaunošanas darbiem, lai novērstu nevajadzīgos siltuma zudumus. Un kopumā šajās te atbalsta programmās ekonomikas ministrija ir paredzējis ieguldīt vairāk nekā 333 miljonus eiro. Ja. Tā kā es gribu teikt, ka visām šīm trim lietām mēs dodam ar šo arī starta signālu ārkārtīgi būtiskām pārmaiņām šajā te virzienā. Jāsaka gan, ka darbs pie daudzdzīvokļu ēku renovācijas, par ko mēs šodien vairāk runāsim, ir tikai sākuma posmā. Un iepriekšējā plānošanas periodā ir renovētas vairāk kā 700 daudzdzīvokļu ēkas. Savukārt plānošanas periodā līdz 23. Gadam ir paredzēts, šī programma būs vairāk kā 176 miljonu eiro, kurām vajadzētu kopā panākt rezultātu kā 1700 māju renovāciju. Summējot šo te abus ieguldījumus, es gribu teikt, ka mēs būsim
pašā ceļa posmā, ceļa sākuma posmā, un ja mēs skatāmies kopā, Latvijā ir vairāk kā 20 tūkstoši šādu daudzdzīvokļu māju, un no minētajiem skaitļiem es redzētu, ka mēs tikai daļu esam atrisinājuši. Daļu, teiksim, relatīvi nelielā daļā esam atrisinājuši problēmu, bet man liekas, ka viņš ir ārkārtīgi svarīgs impulss gan tiem iedzīvotājiem, ja mēs skatāmies katram atsevišķi, protams, tas ir liels iegums, bet man liekas, ja mēs runājam par industriju un tehnoloģiju, tad viņam vajadzētu kalpot par impulsu nākamajam solim, lai mēs ieliktu pamatus tam, lai praktiski viss šāds daudzdzīvokļu sektors tiktu efektīvi nosiltināts un arī mēs viņam piešķirtu zināmu ilgtspēju, kas šobrīd ir diskutabla. Un šajā sakarībā es gribētu teikt, ka mums ir kopā ar Altumu jāstrādā pie jaunu finanšu instrumentu radīšanas, kas nākotnē palīdzēs arī pārējiem tirgumu šos te jautājumus risināt. Katrā ziņā es gribu teikt no savas puses, ka šo jautājumu esmu pārrunājis ar Eiropas komisijas viceprezidentu Katainēnu kungu, kas ir atbildīgs par investīcijām. Mēs esam vienojušies, ka Eiropas komisija ir gatava Juncker plānu ietvaros skatīt risinājums, ja mēs esam gatavi veidot savu attīstības fondu šajā jomā, katrā ziņā, lai ietu tālāk un risinātu jau šo programmu daudz lielākā līmenī. Mazliet par to, kā šī te programma šobrīd risinās, tad es gribu teikt, ka no realizētājiem man ir nedaudz pārsteigums, bet pozitīvā ziņā ir, ka tomēr visaktīvākie, ka šīs programmas izmanto līdz šim, ir reģionāļi. Un, protams, absolūts līderis te ir Valmiera, kur jau ir nosiltinājis 13% no savām mēkām. Tā ir seko Ventspils, šoreiz ir kāds Ventspils izgriezis pogas, ir valmierieši, jā. Tad ir Cēsis, kurai ir 6% ēka nosiltināts, un Liepāja, kurai ir nosiltināta 5% ēka. Jāsaka, ka nepatīkams pārsteigums, protams, ir Rīga. Jā. Rīgas pilsēta par šo jautājumu liekas nedomā vispār. Mēs varam runāt par mazāk kā 0,5% nosiltinātām ēkām. Un šeit liekas būt sagaidāmas lielāka attīstība, kādēļ Rīgas pilsēta ignorē šo jautājumu, īsti nav skaidrs šobrīd. Un liekas, ka man jāaicina Rīgas pilsētas vadību tomēr rūpēties par saviem iedzīvotājiem un būt atbildīgiem gan pret šiem te klimata jautājumiem, gan domāt arī par saviem iedzīvotājiem un risināt šos te jautājumus. Katrā ziņā es nobeigumā gribu teikt, ka šī ir ļoti, ļoti sarežģīta problēma un no savas puses gribu teikt, ka viņi ir sarežģīti tādā ziņā, ka viņi ir ārkārtīgi daudz dimensiju. Un es gribu teikt, ka šī te problēma būs ekonomikas ministrijas dienas kārtībā, viņas fokusā un ekonomikas ministrija ir gatava apliecina savu gatavību šobrīd, bez kā ekonomikas ministrija apliecina šo gatavību sadarboties ar visu veidu sociālajiem partneriem. Šīs te problēmas ir risināšanā, jo man liekas ārkārtīgi svarīgi tas, ka mēs mācāmies un veidojam jaunu pieredzi, kādā veidā šo problēmu risināt. Izvirzītie mērķi 40% energo ekonomija, man liekas, nav ļoti ambiciozi. Man liekas, ka mums jāmeklē citi inovatīvāki risinājumi, kā mēs varam sasniegt daudz augstākus mērķus ar labākām izmaksām. Un šeit ir milzīga iespēja attīstībai. Un no savas puses es varu apliecināt to, ka mēs gan sadarbosimies ar dažādu veidu organizācijām, lai šo problēmu risinātu, gan arī meklēsim resursus, lai šo problēmu varētu virzīt uz priekšu nākotnē, ne tikai ar Eiropas fondu atbalstu, bet ar dažādu citu finanšu instrumentu radīšanu, lai mēs visu šo problēmu nākamajā periodā varētu atrisināt. Tā kā vēl jums šodien ļoti ražīga konference, un es ceru, ka jūs spersiet vienu lielu soli uz priekšu šo te risinājumu meklējumu. Paldies!